Starp jokiem un savstarpēju attiecību peripētijām šova ikdienā mēdz ielausties arī biznesa sarunas. Vakardienas sarunas ar Latvijas izpildītāju un producentu apvienības izpilddirektori Ievu Platperi jauniešiem lika aizdomāties par mūzikas cenu. Kā ir, piemēram, mēs šeit ar Vātru piespēlējam kaut kādām citām grupām, vai mēs no tā kaut ko gūstam? Ja jūs dzīvajos koncertos kā izpildītāji piespēlējat, tad no laipas atlīdzību nevar saņemt, jo mēs dzīvojam. Jā, televīzijā skaitās, jā, tātad tas jau ir fiksēts. Nu, cik teiktu par to vienu atskaņošanas reizi? Santīms sanāk? Ir redonizācijas, kur sanāk, jā. Santīms par SVH, piemēram, varētu sanākt santīms, jā? Ir tā. Santīms uz fonogramu, jā. Tad attiecīgi katram mūziķim par konkrēto fonogramu tur nesanāks santīms. Mums ir, teiksim, izpildītāji, kas saņem atlīdzību arī ap 1000. Laipa ir uzsākus pirms gada. Mēs uzsākām tādu projektu un atvērām mājaslapu, ko sauc mūzikabiznesam.lv. Un principā šajā lapā mēs mēģinām uzrunāt un uzrunājam uzņēmējus, lai pastāstītu viņiem par to, kāda nozīme mūzikai ir viņu konkrētajā biznesā, kā viņi var pelnīt ar konkrēto biznesu, izmantojot mūziku. Man ir kroks pie hara. Cik man ir reāli mēnesī, vai kā tur jāmaksā ir laipai? Uz to paptoju. Man neliels krodziņš tāds uz 30 kvadrātmetriem, kur katru dienu iegriežās kādi līdz 50 cilvēkiem. Tad jums ceturkšņa laikā būs jāmaksā 9 lati un 1 santīms. Var pelnīt ne tikai to, ka tu radi un to, ka tu reģistrējies kā autors, bet arī to, ka tu izpildi arī savas dziesmas un citu dziesmas izpildi. Tu pieklājīgas summas, kas saprat, var nopelnīt. Tāda šī pieklājīga summa ne no kā 500 gadā saņemt, nu, piemēram, to, ka tu vienkārši izpildi dziesmas. Nu, super, nu. Nu, es domāju, ka jā, man tā liekas, ka es tā sapratu, es tevi spēlnu diezgan daudz. Varētu nopelnīt, bet, nu, sākotnējā tur jāreģistrējās, un es vēl to nebiju izdarījis. Es vēl līgumu neesmu noslēdzis, bet to darīšu pie pirmās izdevības, noteikti. Jo es esmu arī daudzos ierakstos piedalījies, iespēlējis, un kur tiek atskaņot par radio un televīziju. Jā. Pie tā ir arī aktīvi jāstrādā, tas ietver visu savu darbību kopumu, lielu apjomīgu, loģiski. Kadreiz padomājot atpakaļ, cik daudz koncertu ir bijis, kur tev šis jautājums vienkārši nav uzdots un nav iepriekš jautāts. Tad uzreiz tu saproti, cik īstenībā sareiķinot pa gadu, cik tu naudas esi pazaudējis. Tā kā es viennozīmīgi visu smudinu iet un šo līgumu parakstīju.